Lietas, mīļās labās sportistes, es tiešām sveicu jūs saimā. Apsveicu, ka uzruna būs citā zālē, bet es saku, jūs droši vien esat pirmo reizi saimā, tad es jums mazliet pastāstīšu, kur jūs atrodaties, ko dara saima, un mazliet par vēsturi šīs mājas, un tad, ja jūs interesē kaut kas vēl paprasīt, ko mēs darām deputātes, tad pajautājiet. Tas nozīmē sviedrus, asars, tas nozīmē traumas, tas nozīmē sporta nometnes, tālu projām, tas nozīmē sacensības. Un tas, kas varbūt pēc tam liekas viegli tajā brīdī, tad, kad jau ir kāds panākums, tā viss pamatā tiešām ir ļoti, ļoti smags darbs. Es ticu, ka tas, ko jūs esat iegūšas strādājot kopā komandā, tik daudz tevi investējot, lai panāktu kaut kādus rezultātus, tad uz apliecinājums tam, ka arī turpmākajā dzīvē, lai ko jūs darīt, lai jūs sēdēsiet šajā mājā, vai jūs vienkārši būsiet labas mammas saviem bērniem, es esmu pārliecināta, ka tas būs. Ja jūs mākat, zinat un protat strādāt, jūs mākat tajā ielikt visu spēku un visu savu sirdi. Ir daudz, un mums ir tiešām ikvienam jābūt lepnam par to, ka mēs varējām vilkt šo krēklēšo Latviju sev skrūtīm, un es uzskatu, ka tā vieta, un viss kopā darbs, tas bija tiešām no sirds, un nospēlētas spēles, un atdodas viss, kur ko varējām, un ceru jāatved arī, lai šis paliek par piemiņu, jā, visam, un simbolizē to mums.